sāksim ar iesildīšanos, attiecīgi mēs attiecīgi vilksim celi, lācis jau pie krūti, šādi hop, pievelk un pievelk. Ja, gatavi, aiziet un pievelk, noliec lejā, atceries, ka purngaliņš ir pret sevi un lejā. Atkal augums ir taisnis, strādā kājas, jā. Tā lēnām pievelk, pievelk. Ko es aizmiršu pastāstīt? Attiecīgi uz katru saucamā sasprindzinājumu, ja kad mēs tagad velkam celi klāt, izelpo, ielpo, izelpo. Jā, tas saucamais sasprindzinājums. Nākošais. Kreitē viena labākā salieta, kreisākā ir taisnā, taisnu mugu lecerēs lejā, pieceļ, izceļās taisni, atpakaļ. Top, tā kā krāsot sienas gatavi, aiziet, saliec, lejā mugura taisni, izceļās. No lejas uz augšu. No lejas uz augšu. Jā, viegli, lai iestiepjas kāja arī. Es pagriežu uz pretī. Un augšu. Un augšu. Atceries, ka mugurā jābūt ir stingrai. 3, 2, pēdējā reize. Un stop. Nākšais vingrinājums. Izklupienā mēs esam pietupušies. Un it kā mēs būtu uz vienas līnijas ar sēžamiem. Un šādi no sānu sānu mēs kustēsim, līdzīgi tā kā slidotu. Aiziet. Un jāpārsit. Neceļamies ne uz augšu, ne uz leju. Sēžam vieta ir vienā līnijā. Ja mēs tā kā lidmašīna būtu kaut kas tam līdzīgs. Viss ir vienā līnijā. Mēs pārslēdzamies no vienas vietas uz otru vietiņu. Sekojam arī, lai ceļi nav pāri purngaliem. Dibens atšauts. Mugura taisna, smuka stingra. 3, 2, viens un stop. Nākošais būs pietupiens. Tātad kāsties mugura stinga, dibens atšaujas, ceļi neiet pāri purklām, pietupjā, dibens zemāk pa ceļiem, izceļās. Ja? Lēnām lejā, ielpo, izelpo. Ja? Aiziet. Ielpo, izelpo. Ielpo, izelpo. Atceries, mēs taisam pietupienu, mums nav jākrīt lejā. Mēs lēni, cik lēni mēs pietupjamies, cik lēni mēs pieceļamies. Hop. Hop. Un turpinam tur. Ceļus arī skatāmies, lai ceļi turās taisni. Ja ceļi gribiet uz iekšu, paspiežam viņus uz āru vairāk, lai turētos stingri. 3, 2, 1 un stop. Nākošais izklupiens uz aizmuguri. Tātad augums ir taisnis, kājas perās atpakaļ, laižos lejā, celis ir atkal neiet tālāk, noležas lejā, pieceļos, klāt, atpakaļ, ja? Aiziet, pārmaiņus, lejā, lejā, poši. Jā, cenšamies, lai cēles nepieskarās pie zemes. Un lēnām mierīgi, lai nepazūd līdzās. Jo mēs tagad iesildamies vēl. 3, 2, 1, un stop. Malēši tagad var bišķiņ padzerties. Maza, pēc iesildīša gan ir ūdens. Ja nav, var aiziet pakaļ droši, bišķiņ pagaidīšu. Par ūdeni dzeršanu treniņos ir tā, ka mēs padzeramies, nevis, ja var tā drīkst teikt, piedzeramies ar ūdeni, jo mēs izdzeram kādu 1 līdz 3 mutītēm, lai mēs būtu padzērušies, ja mēs sākam tur temt, tad beigās nebūs vētra, ūdeni skatīšos un var slikti ātri palikt. Ja? Tāpēc viena mutīte pietiek bišķi apslapināties, jo kāpēc ar ūdeni nevajag sadzerties, ar treniņa laikā ķermenis sasprindzinās, muskuļi sasprindzinās, tas nozīmē, ka saspiež arī orgānus un to daudzumu ūdens, kas ir sadzerts, viņu spiež ārā. Tāpēc varbūt kādā esat pamanījušies ritī sadzerties ūdeni vai kaut ko sadzerties un tad kaut ko skrienat, sāk sajūt, ka ir tikai ceļ uz augšu. Tas nozīmē tāpēc, ka ķermenis sasprings, kā jau teicu, un saspiež žarnas, ja žarnas ir pilnas ar kaut kādu šķidrumu vai pārtiku, viņam nav vietas un tad pa vienu vai otru galvu var mukt ārā pēc kādu laiku. Ja? Labi, gatavi, tad sāksim mēs. Galveno daļu, nogulsimies uz zemes,
Tātad četrāpus vilksim kāju ceļu klāt, pacelsim sānis, izspersim atpakaļ. Ja? Un aiziet pie vēl klāt, sānis, izsper. Tādāk kā taisnā gājienā. Kāpjam tā kā pāri barjerām. Pie vēl klāt, sānis, izsper. Pie vēl klāt, sānis, izsper. Jā, visi vienā līnijā. 3, 2, 1, stop. Meleči tālāk noguļamies uz kreisā sāna. Attiecīgi galva lejā, ķermenis taisnas, pungala pret sevi. Kājas celšana sānis, vienkārši. Aiziet. Atceramies to, ka vienkārši tikai neaizmiegam. Pungali pret sevi. Labi. Lēnām paceļ, lēnām nolač. Jā, galva var palikt uz rokas, tikai kājiņa kustās. Es pareizē galvu paceļ, lai pastīdos, kas notiek. Un stop! Nākošais uzdevums. Tā pati kāja, mazi aplīši uz priekšu. Tad, kad to saprot, spēj nokontrolēt, tad drīkst lielākus apļus zīmēt. Jā, 3, 2, 1, aiziet. Mazi aplīši. Zīmējam. Atceramies pa purngalu. Nav šāds, bet ir pievilkts. Kad jau sapratām domu, drīkst lielākus pazīmēt. Noteikti, ka sānā sāks vilkt. Cenšamies turēt taisnu augumu. 3, 2, 1, stop. Forša atpūta. Un tagad tas pats, bet griežam kājiņu uz aizmuguri, uz pretējo pusi. Ja? Padedzināsim sāniņu vēl nedaudz. Un aiziet uz aizmugurīti. Forši. Labi. Un pēc šī vingrinājuma, kad beigsim, būs viss tas pats, tikai uz kreiso pusi. Ar otru kāju pildīs. Sākot ar barjeru skāpšanu. 3, 2, 1, stop. Pagriežamies otrādi. Atkal paaugstas zem pleciem. Ceļi arī zem pleciem. Pievelk, pārkāp, izsper. Aiziet, pievelk, pārkāp, pāri, izsper. Pievelk, pārkāp pāri, izspēr, pievelk. Šīs darbības viņām ir galvenais būt kontrolētām. Tā, lai mēs turam ķermeni. Arī vēderas negāž uz leju uz augšu, strādā tikai kāri. 3, 2, 1, stop. Guļamies uz sāna. Kreisā kāja strādās tagad. Atceramies, kas bija. Kājas celšana. Atkal pungali pret sevi un aiziet. Lēnām paceļ, lēnām nolaidž. Paceļ, nolaidž. Cenšamies turēt tā, lai augums ir vienā līnijā, sākot no pirksgaliem beidzot ar pēdām, lai neesam saliekti. Jā. Un trīs. 2, 1, stop. Atpūtiņa. Atkal būs paceļam uz priekšu mazi aplīši, kad spējam mazus aplīšus nokontrolēt. Rīk zīmēt lielākus aplus. Ja? 3, 2, 1, aiziet. Mazai aplīši kreiso kāju. Tikai neaizmiegam atkal. Var lielākus arī uzzīmēt. 3, 2, 1, stop. Un uz aizmugurīti paliek atkal maziem aplīšiem sākam un uz beigām ceļam lielākus aplīšus. 3, 2, 1, aiziet. Mazi aplīši uz aizmugurīti tagad. Nedaudz lielākus jau droši varam taisīt. Noteikti, ka vēl kāja. Augšiņu vēl, sāniņus. Tas ir ļoti labi.
strādā muskulīši, iesildam viņus, piededzinam. Un 3, 2, 1, stop. Nākošais ir mazais tiltiņš. Plauksas uz augšu. Pēdas ceļi salieki. Stingri ar papēžiem izceļ ārā, saspindina dibenu, nolaiž lejā. Un aiziet. Saspindzina, atceramies uz saspindzinājumu, izelpojam. Un ielpo. Izelpo, saspringst. Izelpo. Izelpo. Ielpo. Izelpo. Ielpo. Strādājam uz aizmugurītēm, uz sežam vietu vairāk. Visu kāņu smuki apstrādājam, iesildam. Un pēdējā reizītē. Un stop. Vēlēši 10 sekundžu atpūta. Padzerties atkal droši varam. Mazo mutīti var padzerties nedaudz. Atceries arī viena mutīte. Pilnīgi pietiek. Jūsu vecumā tā nav. Nevajadzētu būt problēmai, bet piemēram cilvēki, kas grib nodzīt svaru vai iet uz treniņiem, viņi, kad gan es mums šo arī stundās stāstīs, ka viņi nedzer varbūt tik daudz ūdeni, jo ja jūs, piemēram, nosvērtos pirms treniņa, ka jūs tik svīst, tad tik darbojaties un pēc treniņa nosvērtos un vispār nedzert ūdeni, jūsu ķermeņa svars varētu atšķirties atkarīgs no intensitātes, bet var atšķirties pa pāris gramiem līdz pat kilogramam, varbūt pat diviem. Protams, ja jūs dzerat, jūs ar to ūdeni attiecīgi atgūstat atpakaļ to svaru. Tas nozīmē to, ka treniņā mēs izsvīstam ūdeni, tad mēs izsvīstam kādu litru, izsvīstam ārā, ja mēs aktīvi darbojamies, varbūt pat divus, ja mēs super vienkārši tādi slapi, kā no jūras izlīduši. Tā kā tādā ziņā var pāeksperimentēt, varbūt, nezinu, pirms kāda krosiņa vai pirms kādas tāda fiziskāka darba, kur mēs iesvīstam, ja kādreiz ir pamēģināt, tā kā pāeksperimentēt droši. Nu ko, esam padzērušies un sāksim nākošo. Es vairāk ar sānu rādīšu. Tātad izklupiens, cēlis ir taisnis, kā ir atpakaļ, īkši pie pleca un laižamies taisni lejā laidīsimies. Ja? Redzam, es tā kā lifts taisnē lejā. Un aiziet, taisni lejā un izceļās. Lejā taisni un izceļās. Tā kā īsts lifts. Jā, jo strādā. Piekšējā kāja. Un atceramies, ja celis iet uz iekšu, mēs viņus spiežam uz āru. Mēs kontrolējam savu celi, lai negūtu traumas, neveidotu nepareizu stāju. Un 3, 2, 1, stop. Ar otru kāju viss tas pats. Sākšu arī atkal ar sānu, pēc tam pagriezīšos. Atkal nostājas, īkšķi pie pleca un aiziet, taisni lejā. Un augšā. Taisni lejā. Un augšā. Ļoti labi. Lejā. Augšā. Lejā. Augšā. Pagriezīšos. Atkal celis atceramies. Nedaudz uz āru izspiežam, viņš grib iet uz iekšu. Uz āriņu. Un atceramies, atkal laižās lejā. Viegli, ielpot var. Un augšā ceļot es izvēl. 3, 2, 1, stop. Nākošais būs ātrās pēdiņas saucamās, tad mēs spiesim ātri, bet rokas būs tā kā palēlinājumā. Šādi te. Ja? 3, 2, 1, aiziet, skrienam. Un rokas ir. Augums ir novirzīts tā, kā mēs skrietu realitātē, bet tā kā mēs nekur nevaram aizskat, jo mēs esam iekšā istabā, tad ir kaj. Rokas un kājas strādā, atceramies, esam nedaudz noliekušies uz priekšu. Un stop! Malač. Pietupiens. Atkal atceries būs dibens atpakaļ, mugura stingra. Un ir izelpa. Aiziet. Lēnām pietupjā, šeit var ielpot. Un ceļoties augšā saspindzinājums izelpo. Ielpo, izelpo. Ielpo, izelpo. Ielpo, izelpo. Labi, turam atšājam dibenu. Mugura stingra. Hop, augšā. Cik mēs lēni laižamies lejā, tāpēc tik ātri augšā. Un 3, 2, 1, stop. Ja jau nedaudz iesvīstam arī vairāk. Tagad būs skrējams uz priekšu atpakaļ, uz priekšu
atpakaļ. Tā kā strepītēm mēs skrietu, ja? Un aiziet. Tā kā mēs skrietu pa trepīti. Vai iekšā lodziņā vai pāri kādai līnijai. Atceramies pa slodzi, pildam tādos tempiņos, lai mēs paši varam izturēt, lai nebūtu grūti. Es vēl varu parunāt, es pazīmē, ka man vēl slodze nav pārāk liela, bet nedaudz maizelsies. Ok, un stop. Nākošais varam jau reizies atpildīt. Atšējam dibenlēnām, ceļus viegli ielieca, ar rokām aizsniedzamies uz potītēm, augums taisnis un pieceļās. Tā, lai viegli iestiepjas aizmugurītes. Lēnām lejā, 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 jūtam, ka iestiepjas augšā. Lejā, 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 lejā un augšā. Lēnām lejā un augšā. Lejā, lejā, lejā. Pildam lēni. Atšauju dibenu atkal. Kāpēc ir atšaušana dibenu tik svarīga? Tas ir kā smaguma centrs. Mēs izlīdzvarojam ķermeni. Lai varētu smūki izpilīt vingunā. Pareizi. Un pēdējais. Un stop. Nākošais būs slēpotāju lecieni. Tātad rokas ir tā, kā mēs turētu nūjas slēpošanas. Leksim no sāna uz sāna. Ja? Kam ir enerģija, tie var ātri. Kam nav, tie daudz var lēnāt. Iziet. Es pildīju. Aiziet ārnās. Labi. Trīs, divi, viens. Stop. Maleči. Atkal sāksim. Tagad būs tā kā otrais aplīts. Atkal kreisā kāja priekšā. Izklupiens īkšu pie pleciem un lejā. Hop. Hop. Jā, atceramies relkot. Ja nav jārunā, tad ir krietni vienkāršāk. Tad var kontrolēt, bet tā kā kamēr jārunā, tikmēr nedaudz pelpošana vienmēr izsit ārā. Un uz saspindzinājumu izelpu. 3, 2, 1. Stop. Otra kāja būs. Tāda atkal. Cerams, ka visiem labi. Es bišķiņu sāku iesvīst. Un aiziet. Atkal līkšīs pa pleca un lejā. Hop. Hop. Atceramies pa priekšējo celi, lai viņš būtu taisnis. Mēs viņu nedaudz izspiežam uz āru, uz sāna pusi, jā. Lai nekristu iekšā, bet lai uz āru. To jūs vienmēr atceraties. Un mēs strādājam ar kājām. 3, 2, 1. Stop. Ātrās pēdiņas, tad ātrās pēdiņas un rokas strādā. Ja? Gatavi, 3, 2, 1, aiziet. Hop. Jā, nedaudz esam nolaidušies uz priekšu, imitējam, skrējam. Smējoties, ja kādam ir tik brīvas telpas, par skrīt jau bez mājas otrai pusē un atpakaļ. Stop. Pietupiens. Atkal. Laižoties lejā. Klāt. Augšā. Lejā. 3, 2, 1. Aiziet. Un izelpa. Ielpojam. Izelpojam. Labi. Atceramies, ka augums neliecās, ja mēs pietupjamies. Strādā tikai kājas. Un pēdējā reizīte. Malači. Tālāk. Tas, kas mums bija tas trepīšu skrējiens. Uz priekšu. Atpakaļ. Ja mēs iepriekš sākām ar kreiso, tad sākam ar labo tagad. Aiziet. Priekšu.
Un stop. Vēl trīs vingrinājumi. Tagad būs noliekšanās, atceramies. Ceļi nedaudz vieni lielieti, taisna mugura, aizsniedzās, iztaisās. Un aiziet, lēnām. Uzsvars ir, lai nedaudz iestiepjās kāju aizmugurītus. Un pieceļās. Lejā. Pieceļās. Stiepjās. Un lejā. Tikai šādus variantus netaisiet, ja tu kur kā koka stābis ar gatavi kaut kur nogāsties. Jā, ops. Muguru stingra. Ja nevar noturēt stingru muguru, savēl plāpsties atpakaļ, tad negribēs liekties uz priekšu. Un 3, 2, 1. Stop. Vēl divi vingrinājumi. Tā būs slēpotāji. Atkal turam nūjas. Un atkal leksim no sānu uz sānu. Mazā telpiņa. 3, 2. Iekāpjam slēpēs un aiziet. Slēpojam. Lejā pa kalnu. Pārliec no vienas uz otru pusī. Ja, celīši ir viegli ieliekti. Lai būtu amortizācija, būs ar taisniem, un baigies trieciens, un tas vairs nebūs kāju lieliem uzskuņiem, tas būs tikai uz pēdām un ikriem. Un stop! Vai viegli izpurināt. Tagad ganējam, padzeramies atkal. Un būs vēl viens. Nākošais būs saucamie pietupienas ar pulsāciju. Tas nozīmē to, ka mēs esam visu laiku puspietupienā un pietupjamies lejā un pieceļamies, bet neizceļamies līdz galam. Un tad sanāks viegla pulsācija. Tā, oj, mums ir 10 minūtes palikušas tikai. Labi. Jā. Tad vēlreiz rokas taisam priekšā. Un visu laiku lejā un augšā, lejā un augšā, tā kā ar pumpis. Bet nekrītam. Un nolaižās un pieceļās. Jā, kājas visu laiku ir saliekts. Mēs pulsējam. Šeit būs 4 vingrinājumi kopā. Labi. Ja viegli dēk kājas, tas nekas. Un stop. Var viegli izpurināt. Tagad tas pats, kas sākumā. Izklupiens atpakaļ, īkšķ, var turēt rokas pleciem pie skurniem vai pie pleciem un ejam atpakaļ un pietupjās. Ja? Aiziet, turam līdzsvaru uz pleciem vai uz skurniem. Šajā vingrinājumā dot priekšroku uz skurniem labāk, vieglāk līdzsvaru noturēt. Arī kā jūs jūtat, tieksim, padzērušies vairāk, noteikti arī iesvīstat. Jo ūdens daru savu. Un pēdējā reizīte. Stop. Vēlreiz tas pats. Vienklās pulsācijas. Lejā. Augšā. Ja? Aiziet. Visu laiku pulsē. Turam taisnu augumu. Turam rociņas priekšā, lai arī kaut cik pleciņi strādā. Ja sāk nogurt un sāk liekties uz priekšu, atvelkam lāpsties. Un stop. Un pēdējais izklupiens atpakaļ. Pirms atsildīšanās fāzes. Atsvies kāpjam atpakaļ un uz priekšu. Aiziet. Atpakaļ. Celīš priekšējo celīti. Spiežam uz āru. Lai nevēr tos uz iekšu. Es arī glāžos jau
Un stop. Tagad atsildīšanās, stiepšanās būs tādā labā kāja priekšā, kreisā nolaist atpakaļ no rokas gurniem un lēnām taisnus gurniņus spiežam uz priekšu. Ja mēs griežamies sānu, pagriežamies vairāk pretēju. Jā, un lēnām stumjam gurniņus priekšu. Aiziet, daram tā. Aleči. Lēnām, lēnām, lai viegli iestiepjās. Un tad būs tas pats ar otru kāju. Labi. Mainam kājas. Salieka priekšā un atkal. Lēnām, lēnām, taisni stumjam grūžam uz priekšu. Augums taisnis ar gurniņiem. Tā, lai viegli iestiepjās. Kvadriceps saucamies ir augšķilva priekšējais muskulis, kas mums ir. Cenšamies turēt taisni, lai nav riegāzušies ne pa labi, ne pa kreisi. Taisni. Un 3, 2, 1. Goļamies uz muguras. Četrinieka figūriņa, ja? Tātad kreisā kāja pāri pārlikta. Attiecīgi. Vai nu es ceļa, vai nu es augšķilvas atveram. Galvu lejā un velkam klāt. Celītis skatās. Kreisais celis uz kreiso pusi skatās. Ja labais, tad labo pusi. Un lēnām velkam klāt, mierīgi elpojam, caur degunu mierīgi ielpa, caur muti mierīgi izelpa, jo mēs jau sākam atsildīties. Un stop! Tas pats ar otru kāju, labā kāju pāri, parādu špertēju, tad vainas ceļa, vajag augšstilba, un velkam klāt. Atkal caur degunu mierīgi ielpa, caur muti izelpa. Un stop, paliekam guļot uz muguras, kreisā kāja taisna, turam šeit pie ceļa vai pie ikra un lēnām velkam viņu klāt. Ja? Šeit mēs viņu, nu tiem, kam tiešām nelokās kāja, var turēt šeit, bet šeit nav labi, tāpēc, ka viņi sāk liekties. Šajā situācijā viņi tik traki neliecās. Un lēnām elpojot, pungals pret sevi atkal. 3, 2, 1, vainam kājas. Tūlīt būs labā kāja un labā kāja, lai turam, nav pie zemes, mierīgi ielpa un uz izelpu var mēģināt arī pišķiņ tuvāk pievilkt. Bet nepārforši atkal ar viegla, stiepoša sajūta, nes lai plēstu sajūta. Kaut kā tā. Mierīgi elpojam. Jā, super. 3, 2. Viens un stop. Malači, mums ir viss. Tātad paldies visiem, ka pavingrojām. Tātad